Ar šādiem vārdiem šodien savu un mūsu Latviju sveic Ņujorkā dzīvojošie latviešu bērni un viņu vecāki. Arī Lielbritānijā, kur mīt latvieši, ar tautas balss palīdzību viņi sūta laba vēlējumus mums visiem. Mēs šeit esam sapulcējušies Latviešu Daugavas vanāku biedrības namā Bradfordā, Anglijā. Un mēs tikko esam nosvinējuši latviešu gadsimta ieražu Mārtiņus. Tādēļ, jo starp mums ir Mārtiņu bērni. Bet mēs visi sūtam mīļus un siltus sveicienus Latvijas dzimšanas dienā! Citiem vēstuli mēs paliekam ar tevi mīļā Latvijā. Mīļš un sirsnīgs sveiciens mūsu dzimtenēs dzimšanas dienā. Mēs visi jūs mīlam! Mēs novēlam svētkos, lai pienāk tāds brīdis, kad varētu visi latvieši, tie, kas ir šeit, atgriezties. Kam ir vēlēšanās? Atgriezties Latvijā un būt pie saviem radiem, draugiem. Ja? Bet, uz šo brīdi tas nav mums lemts. Un šajos svētkos, jā, būs labi, būs priecīgi, bet arī dažu brīdi nobīrīs asaru. Jo ir grūti kaut kā pārdzīvot, bet jūtos labi, veselības ir. Un es domāju, ka uz šo brīdi, kad ir darbs un veselība, tad ir viss kārtībā. Latvieši Latvijas dzimšanas dienu svin visā plašajā pasaulē. Īpaši mīļi apsveikumi mums visiem atsūtīti no Vācijas. Sveicināti! Šeit jums mīļas sveicienus sūta Bonas latviešu skoliņas Kamolītes bērni. Man ļoti gribētos cerēt, ka tas, ka mēs ik mēneši šeit nedēļas nogalēs tiekamies, runājam latviešu valodā, spēlējam latviešu rotaļas un svinam latviešu svētkus, ka tā būtu skaista dāvana Latvijai dzimšanas dienā. Un tagad mēs iepazīstināsim ar bērniem. Šis ir Pēteris. Mani sauc Saila. Mani sauc Marlēna. Mani sauc Jana. Mani sauc Inga. Tas ir Hendriks. Pēteris. Tas ir Janika. Skaidrs, kas ir. Mani sauc Gatis. Un tas ir Tomiņš. Daudz laimes dzimšanas dienā! Patriotiski noskaņot jaunieši ar mīlestību sirdī un darbos šobrīd dzīvo arī Dānijā. Mēs esam Dānijā studējuši latvieši. Mēs esam šeit, lai celtu Latviju augstāk. Mēs esam tālu, bet gaidiet mūs mājās. Sveicam Latviju svētkos! Gatavojoties Latvijas himnas dziedāšanai, no Skotijā dzīvojošiem latviešiem atsūtīti īsti spēka vārdi. Novēlējums Latvijai 92. dzimšanas dienā no Glāzgovas latviešiem. Novēlam nenolaist rokas, plaukstošu nākotni, rūpēties par tautiešiem, ražīgu un panākumiem bagātu gadu, kā arī nepazaudēt latvisko identitāti plašajā pasaulē. Tu mums esi tikai viena tāda Latvija, un pat tālumā esot mīlam tevi. Sveiciens dzimšanas dienā no saulainās Brisbenes. Daudz laimes dzimšanas dienā! Savukārt Eleonora, kura savus ikdienas darbus šodien veic Dānijas ziemeļpusē, izvēlējās viena pati apsveikt visu latviešu tautu 92. valsts dzimšanas dienā. Sirsnīgs sveiciens mīļai Latvijas dzimšanas dienā no Dānijas ziemeļiem, no laukiem. Dievs svētī Latviju, mūsu mīļo zemi. Bet tās bērnus mājās un stiprina to, dāvā tai pieaugt vienotībā un atziņas dziļumā. Ilgu mūžu mūsu Latvijai. Ar mīļiem sveicieniem, Eleonora. Savukārt liepājniece Inga, kura par Latviju paspējusi izstāstīt tevi vai pusi Turcijas iedzīvotājiem, iepazīstinājusi ar mūsu zemes kultūru un vērtībām vairākus Eiropas valstu jauniešus, kuri katrs pārstāvot savu valsti, tieši mums novēl daudz laimes. Wszystkiego najlepszego Łotwa! Alles Gute zum Geburtstag, Litauen! Bon anniversaire, Lettonie! Cumpleaños feliz, Letonia! La Multan, Letonia! Daudz baltu dieniņu, Latvija!